Likās kā arā nav vēja, bet ārā ir vējš. Jāizķēpa ar uz veikalu un jāsameklē koronas alus sešpakaļ. Mēs, ka mūsu veikalos nekur nav tās kartona kastas, maik tieši to kastu. Jā, tais ir materiāls reklāmas koronas aliņam un man vajag to kastu. Un cerību sarunāt ar vēl vajag cilvēku, jo mēs tas alus iet tikai tajās kastītēs, viņš neiet 24, vēl viņš ir tas sešpakām. Aiziet palūkt, varbūt viņu var atnest no noliktos man kastītē vēl. Jo cilvēki tad tāda forša parasti izpalīdzīga ir. Jo kā man paveicās, re, kur ir. Yes. Kāds pie miskastēm iznacis labu Samsung Hiltron Black televizoru. Nu, viņš jau būs salīs, vairs nestrādās, bet retro spēļu konsolēm diezgan laba mantiņa. Vecie CRT teļuki. Es pat nezinu, teļukiem ar skaities CRT vai tikai kompi monitors skaities CRT. Vispār bija jau mietas, kad tu iegāji Rimčikā. Tu varēji nopirkt kaut kādas sešas lietas, kam es esmu taisījis dizainu. Tu bija alas, kafija, savs pēc sēkliņas, mājas siers un tā tālāk. Tā kā dizains, tas, īsāk tā, video, tas ir mans tāda rotēļa laukums. Mans bread and butter tomēr ir dizains. Taisīt dizainu izstrādāt, tagad jau tas ir pārgājis gan daudz lielākā, kā lai to nosauc, daudz lielākā. Amplitūdā, kas jau iesaist iekšā stratēģijas, izstrādi pašu zīmolu identitāti, ko absolūti visi izstrādāt. Sākās to, ka paipēc es veikšu. Ko jau prāca, ka es veikšu? Nezinu, kad es filmēju. Jā, tā kā mēs darbojamies, tu gribēju pateikt, ka mēs darbojamies šobrīd ļoti plašā spektrā. Bet strādāt ar lieliem zīmoliem un strādāt ar dizainu, tas ir galvenais, galvenā ikdienas. Majority of my time aiziet tikai vienīgi grafikas dizainā. Es biju parādījis gan gala produktu, vispār varbūt cilvēki nesaprat, pa ko es stāstu. Tātad, kas bija jāizdara, bija jāuztaisa cirtnis. Cirtnis tas nozīmē, kad izcēra papīru noteiktā formā tipogrāfijā. Mūsu uzdevums bija uztaisīt uzlikt. Šis bija tāds kā paraugs, nebija man kastas, tāpēc redziet, viņš neder. Tad tā pa pirmā versija. Sapratu, ka redziet, pareizais diametrs ir, lai uziet virsū alas pudela kakliņiem. Tad es sapratu, ka viņš ir pa platu. Tad tā pa nākošā versija, iterācija, tas jau ir pareiza. Bet tad es sapratu, ka kāpēc gan taisīt tos vilnītus, tik sarežīts cits nav vajadzīgs. Un tad šeit arī ir arī gala rezultāts. Es uziet virsū, ir pareizais. Pareizais formāts un pēc entrām vairāk stundu darba lūk arī redzams, kas būs virsū. Tas būs A pusē un tas būs B pusē. Tā kā mans process bija pilnīgi visi no nulas uztaisīt pašu cirtni, ko pārstrādā ar tipogrāfijā, bet arī advancētāk dizaineru var pašu uztaisīt un izstrādā visu dizainu vadoties pēc zīmola. Brandbook vadlīnijā. Tā angļu valoda, latviešu valoda. Nu viss, tas arī tās nedēļas ieskats mūsu darbiņu ikdienā. Darbiņu ikdienā. Mūsu ikdienas darbos. Tā, mēs šodien bijām visādās Āzijas vietiņās. Es ar meitenēm mēs bijām. Un ko mēs nopirkām? Mēs no sākuma aizgājām uz Mochi veikalu, nopirkām lūk japāņu saldumus, Mochi, un turpat varēja nopirkt arī visu kaut ko citu. Piemēram, mēs regulāri pērkam poki, bet vienmēr gadās ar nelabām garšām. Tagad paņēmām poki slavenos standziņas ar banānu un čokolādes garšu. Un tādu šokolādīti ļoti jautru.
KitKatiņi ir tur arī pa vienam nopērkam, nav obligāti jāpērk lielās pakas. Tas ir kurā veikalā? Tas ir tajā Mochi veikalā, jo tur ir arī lielās Rīgā. Pakas. Jā, bet tās man liekas Barona ielā. Barona ielā. Čiepa nē, čiepa jā. Nē. Nopirkam nē. Šādas konfektes. Tur un rekādas čipšus, kas ir īsu ar tām savas pupiņu garšu. Un ramonis, gan tur bija tikai daži veidi. Cilvēki nezin, kas ir ramonis. Tādas limonādes no Japānas. Jā, un tur galvenā lieta, ka tur iekšā ir stikla bumbiņa. Var redzēt? Tā. Nē, tā stikla bumbiņa ir šeit, un tu iespiedīsi, un teņi būs redzami. Tad, kad atājas varētu, tad galiņā stikla bumbiņa iespiešu, un teņi iekrīt te iekšā tajā kakliņā. Un tā stikla bumbiņa ir visi. Jā, nu atāja parāda savu kolekciju. Un tad, kad tā bumbiņa ir paredzēta tam, lai tā gāze neiziet ārā, un tās ir ārkārtīgas sēna limonādi. Bumbiņa, kad iekrīt, tad viņi nelaiž. Tad, kad tu dzer, tad viņi saslienās un aizrīp. Un tad atnesīs parādīs. Viņi parādīs savu kolekciju, tā. Tad pēc tam mēs aizgājām, nu re, parādi. Re, kur te var redzēt, kad ir bumbiņa. Re, kur ir bumbiņa, viņi jau sākumi korti iekšā. Bet domāju, ka viņi jau daudz ir redzējuši nu, šo te lietu. Un tad viņi iestājas kakliņā, tur tāds maz caurumiņš un nelaiž ārā gāzi. Un tad, kad tu dzer, tad viņi aiziet projām. Nu, principā tā kā vārsts automātiskais, taisais ciet pudelīt. Tad pēc tam mēs bijām Čoičoja veikalā, kur pārdod visas tās, nu, to saucamos romkons. Es vispār šitos seici, tad mēs... Labvar. Mēs bijām Čoičoja veikalā, kur visādas tās, es nezinu, kā sauc, nu, rāmeni, nūdeles, rautoni, tikai... Bet tur ir visi no visādām valstīm, visi visādi maziņš veikliņš, arī uz Baronijos, ne tā no bērnu pasaules. Un tur ir visādas neonu gaismas un tāds stilīgs un tāds, tad mēs nopirkām. Lūk, šis bija rīsu nūdeles ar tofu garšu sauc kā basijā. Mēs šis bija ļoti interesanti, saldā kartupeļā. Pickle cabbage flavor. Nūdeles ar skābu kāpostu garšu. Marinēt kāpostu garšu. Te ir, viņa teica, ka sanāks rozā buljons, kas ir interesanti. Kādu garšu šis bija. Viņa kaut kādu taizinieši asā zupa. Nopirkam kaut kādas mazākās. Te arī vēl tāda dažādas. Tur ļoti forši laipni apkalpošana baigi superīgi. Tālāk mēs gājām dzirt kafijas un ko atpūtāmies. Tad mēs saprikām visās cits jaukas lietiņas, kā bumbiņas un ko. Aizgājām uz videospēļu veikalu un apirkām reku tādu forši mantiņu no Five Nights at Freddy. Kurš tur citu pārdevies, nezināju, kas tāds ir. Un tad mēs saprikām visādas citas foršas lietas, kā tumsā spīdošos un visādas plāksterīšas un dekorācijas, jo mums būs rītdien svētku diena tāda kā. Un tad, protams, uz huligānu bubble tea, kas ir arī uz Baronijās. Kas ir huligānu bubble tea? Tā kā jauna ir burbuļtēja, vairāk yeah. Pirgo ir bubble tea Rīga, kas mums ļoti patīk. Un tagad ir jauns spēlētājs šajā pirgu, kas saucās. Tā kā huligāns, kur glāzīt nepalika? Nē, nepalika, kur ir jau uzreiz arī cepuras, un tur arī var nopirkt gan tās rāmeni nūdeles, gan pokī, gan visu kaut ko. Mēs vilkāmies visu dienu šodien pa Baronu ielu, lai to visu savā kopā, ko īstenībā mēs varējām nopirkt, varbūt arī tur. Un pēc tam mēs viņu ieraudzījām rekuši tādu interesantu dzērienu, lai nopirkt šo dzērienu, man prasīja pasi. Tāpēc kaut kāds ar kolagēnu un kafeīnu. Kofeīns un 5000 miligramu. 5000 miligramu, nes 500. Tas ir 5 grami kolagēna. Tur esi 5% kolagēna. Nu tā, visāds, jā, taigri bijām un dunī vēl mēs vēl visu kaut ko saprikām, baigi interesanto. Nu super. Ļoti interesanti. Jā, bija forša diena.